Labdien! Labdien! Priecājamies redzēt jūs mūsu filiālē. Mani sauc Anita Ozola un es jums šodien palīdzēšu. Paldies, jā, man ir iepriekšējais pieraksts. Vai jūs varētu palīdzēt man atrast klientu apkalpotāju? Es slikti redzu. Jā, jūs apkalpos pie otrā lodziņa un es jūs pavadīšu. Šeit, šīs puses. Esam klāt. Tā, lūdzu, šeit ir krāsus. Jā, un mani kolēģi jūs apkalpos. Labi. Es. Labdien, kā es varu jums palīdzēt? Labdien, es gribētu atvērt vēl vienu norēķinu kontu. Ļoti labi. Man būs nepieciešams jūsu persona apliecinošais dokuments. Pase vai ID karta. Tas nepieciešams, lai jūs identificētu. Paldies jums. Informāciju par līgumu es izlasīju internetbankā jau. Ļoti labi. Sakiet, vai lasot noteikumus jums radās kādi jautājumi, kurus varu atbildēt? Pagaidām nē. Labi, tad es varu jums piedāvāt parakstīt līgumu elektroniski vai papīra formātā? Papīra formātā. Labi. Tā, tad šeit mums būs divi līguma eksemplāri, kurus vajadzēs parakstīt. Un jūsu paraksts būs nepieciešams labajā pusē ailītē tieši virs lineāla. Un šeit ir pildspalva. Lūdzu. Jā, tas ir viens eksemplārs. Un tajā pašā vietiņā lapas labajā pusē. Otrs. Tajā jā. Jā, ļoti labi. Paldies. Sakiet, vai es varu jums piedāvāt uzkrājušo dzīvības apdrošināšanu? Jā, esmu par to iedomājusies. Mēs piedāvājam uzkrājošo dzīvības apdrošināšanu. Tur veicot regulāras iemaksas, jūsu nauda tiek uzkrāta un ieguldīta finanšu tirgos, un uzkrāta jums naudiņa un arī apdrošināta dzīvība. Ja jūs interesē, vai es varu nosūtīt vairāk informācijas uz jūsu e-pastu? Jā, droši. Tur jūs varēsiet ar to iepazīties un arī noslēgt elektroniski līgumu. Ja jūs vēlaties vai jums rodas papildus jautājumu, to var arī darīt filiālē. Šeit ir jūsu līguma eksemplārs, jūsu persona apliecinošais dokuments, jūsu konts ir atvērts un informācija par uzkrājušo dzīves apdrošināšanu būs e-pastā. Labi. Vai es varu vēl kā jums palīdzēt? Paldies, pagaidām viss ir skaidrs. Vai es drīkstu jūs pavadīt? Jā, lūdzu.